Kristaps vienkārši lielisks rezultāts un turklāt viņš ir jaunāks nekā vispārējie. Jā, taisnība. Par to, protams, liels prieks un man ir tāda laba sajūta par to, ka Kristaps arī priekš sevis ir sapratis to, ka lai augtu, kad ir, nu, jāliek tā lateņa augšā. Un tāpēc viņš izvēlējās braukt pat ne no savas starta vietas, kas ir daudz zemāk un no tās vietas, kur viņam pat olimpiādē būs jāstartē, bet no trases augšas. Un ar šādu lielisku sniegumu es domāju, ka tas viss ir labi un uz pareizā ceļa. Tu 98. gadā izcīnīji pasaules junior čempionu titulu. Kristaram varētu būt kaut kas tāds par spēkam? Es domāju, ka pilnīgi noteikti. Nākošais gads Sigulda un vēl gads, ko pastrādāt un ielikt visu pārējo, kas vajadzīgs, es domāju, ka pilnīgi noteikti. Ja tu salīdzini ar sevi, Kristaps, šķiet, ka viņam starts ir krietni labāks nekā tev tajā laikā bija, ne? Nu, ja Kristaps svēr gandrīz pie 100 kg, tad es tajā laikā svēru 72. Tā kā viņam tādā ziņā visi augumi dotumi ir vislabākie, un tāpēc arī šī te iespēja startā uzrādīt labus rezultātus. Pat pie junioriem viņam bija labākais starts, kaut viņš ir 2 gadus jaunāks par visiem saviem pārējiem konkurentiem. Tā kā tas, protams, arī ir tāds labs ierocis. Kamanas būvniecībā? To viņam uzbūvēja kamanas vai viņam jau bija? Tā, ar tām, ko viņš šodien brauc? Šogad viņam ir uzbūvēts pilnīgi jaunas komandas un tieši tādas pašas komandas, kādas ir pieaugušo izlasē jaunākās, labākās komandas. Tā kā par to liels paldies mūsu federācijai, kad viņi arī saprata to un tādu uzstādījumu nolika, kad labākajiem atlētiem tomēr jābūt arī komandām, kas ir augstākajā līmenī, ko mēs paši šobrīd varam uztaisīt. Līdz ar to ar komandām viss viņam ir kārtībā. Tu sevi sauc par treneru vai vairāk par komandu inženieru šobrīd? Es vairāk, nu tā sezonas sākumā es sev skatījos uz sevi kā uz tādu caurumu aizlāpītāju, tur kur bija kaut kas jāizdara, kur bija jāpalīdz, tur es arī biju. Un protams, ka tas sezonas sākums un vasara bija veltīti vairāk, lai sataisītu kamanas, gan lielajai izlasē, gan junioriem. Un tad tagad es esmu pieslēdzies vairāk arī kā treneris un var dot savu padomu trasē. Līdz ar to tas darbs ir mazliet citādāk šobrīd. Tavas labākās komandas, bronzas komandas un Soči komandas izjauktas jau ir un pa detaļām citās komandās iemauktas iekšā vai lēdzienas tavs čūnītī? Turīnas komandas ir pa detaļām un arī no jauniešiem kāds ar kādu no tām detaļām brauc, bet Soči komandas pagaidām vēl stāv mājās goda vietā un gaida savu laiku. Kristaps varbūt gaida? Kristaps ir mazliet pa lielu par tām komandām un tas, kas ir uztaisīts, viņam šobrīd nebūtu nav sliktāks par manām Soči komandām.